Mūsdienīga luga, mūsdienu autors, atpazīstama situācija. Katras dzīvē ir spēlējis teātri un teātri dzīvi. Un sižets ļoti vienkārši. Aktrise, kas ir bez darba, meklē un uzskata, ka tieši viņai šī loma ir piemērota un tieši viņa ir spējīga režisora vēlmes realizēt. Kā tas notiek, nu, to skatītājs tad izvērtēs. Mums ir ļoti jautri ar aktieriem. Mēs mēģinām izsmieties mēģinājumos, lai izrādē varētu to nopietnu visu un dzīvi spēlēt. Darbs ir ļoti interesants, jo aktieri veido, man liekas, brīnišķīgus aktieru darbus. Imants Strats un Inga Alsiņa Lasmane. Vēl mums komandā ir Gints Sipo mākslinieks un kostīma mākslinieca Agnes Kaupera. Jā, ar izvēlēm ir ļoti interesanti. Es nekad neiedomājos, ka es gribēšu, varēšu, vai būs vajadzība kaut ko tādu iestudēt komēdijas žanrā. Tas man ir izaicinājums, provokācija pašai sev. Un es to uztveru kā spēli. Un es arī gribu, lai skatītāji, nākot uz izrādi, arī padomā par spēli, par to, ka dzīve ir spēle. Un kas tad ir svarīgāk? Spēlēties nenopietni vai spēlēties nopietni? Vai dzīvi uztvert kā spēle vai tieši otrādi? Tā. Man liekas, ka būs forši. Es ienāk ļoti. Vēlākais to liekas arī. Par spēku arī no cita kāda. Nē, labi, labi, tā. Jā, un ko vēl? Nu, bāc. Tā.